Mani sauc Mihails Baštiks, un šis ir Asketika podkāsts, kurā runājam par to, kā izveidot spēcīgus zīmolus. Šajā reizē tiekamies ar Latvijas lielākās aviokompānijas, SmartLinks Airlines, marketinga un komunikācijas vadītāju Agī Kolu, un runājam par to, kā uzrunāt specifisku nišīgu auditoriju visā pasaulē. Agī, varbūt tu var īsi izstāstīt, kas ir tas, ar ko tu nodarbojies? Jā, es šobrīd esmu marketinga un komunikāciju vadītāja Latvijas lielākajā aviokompānijā, kas ir SmartLinks Airlines. Un mēs apkalpojam pasaules līmeņa aviokompānijas, piedāvājot viņiem lidmašīnas, apkalpi un visu ar to saistīto. Patīk tas pirmais teikums, ko teica Latvijas lielākajā aviokompānijā. Jā. Daudz noteikti domājas, ka viņi sadzirdēs kaut ko citu. Jā. Okay. Jā, mums ir divreiz lielāka flota šobrīd. Tas ir lidmašīnu skaits? Jā, tieši cik, tā. Cik tās ir? Šobrīd mums ir 56 lidmašīnas. 56 lidmašīnas, un viņas nestāv visas Rīgā? Nē, Rīgā mums ir varbūt viena vai divas šobrīd uz ziemu noparkotas, un drīz mums būs pirmā krāvas lidmašīna Latvijā, vispār Latvijas vēsturē pirmā reģistrētā krāvas lidmašīna. Bet pāršā viņas visas lido pa visu pasauli. Miami, Santo Domingo, kur tas bija kaut kāda, Dominikānas republika, Vietnama, Skandināvija, all over the place. Pastāst, ko jūs lidinat un kam un kāpēc? Mums ir divi virzieni. ACMI virziens, kas ir principā Ubers aviācijai, jeb Ubers biznesiem. Tikai kas ir ACMI, vietā, ja tu vari izskaidrot? Jā, mašīna vietā tās ir lidmašīnas. Okay. Tātad ACMI ir četri burtiņi, kas pārstāv mūsu biznesu. Aircraft, lidmašīna, maintenance, kas ir visas lidmašīnas nodrošinājums, tehniskais nodrošinājums, tehniskā apkope. Crew, kas ir apkalpi, gan piloti, gan stjuarti. Un insurance, visas administratīvās lietas, kas saistīts ar lidmašīnām. Un jūs lidinat citas aviokompānijas? Jā, mēs lidinam citas aviokompānijas, mēs lidinam tūroperatorus, mūsu lielākais klients Baltijā Novatūrs, ar kur noteikti daudz ir lidojuši atpūsties. Tas lielāk atšķirība no jebkuras citas aviokompānijas, ka mēs nestrādājam ar pasažieriem, mēs strādājam ar biznesiem, mēs esam pilnīgs B2B uzņēmums. Tu minēji, ka jūsu mērķa auditorija ir apmēram 1000 cilvēku pasaulē. Jā. Sāc netipiski ļoti, ļoti, ļoti nišīga auditorija. Jā, tā tiešām ir ļoti nišīga auditorija, jo ņemot vērā mūsu biznesa specifiku un auditoriju, kam tas varētu būt nepieciešams, tie galvenie decision maker, jā, viņi ir apmēram 1000 cilvēku visā pasaulē. Kā tu skaidri strādāt ar tik konkrētu un specifisku auditoriju, bet vienlaicīgi par visu pasauli? Ļoti izaicinoši, jo tā nav auditorija, kuru tu var aizsniegt ar reklāmām, jo ļoti bieži viņi nemaz nebūs norādījuši, kas ir tas specifiskais, ar ko viņi nodarbojās, jo tie ir cilvēki, kas strādā ar aviokompāniju flotes paplašināšanu vai plānošanu, un attiecīgi viņi rēķina un skatās, kas ir izdevīgāk, lai pašiem ņem to savu lidmašīnu un maksāt visas saistības un visas izmaksas ar to saistītās, vai arī ņemt tādu pakalpojumu, kā mēs varam piedāvāt. Un tad tur ir divi aspekti. Viens aspekts ir pastāstīt, ka mēs tādi esam, atgādināt, ka mēs tādi esam, kas primāri ir caur tiešo kontaktu, dažādas izstādes, konferences, tikšanās, aviācijas, specifikās kaut kādas tikšanās. Un otrs, protams, ir arī viņus izglītot par to, ka mēs patiesībā esam biznesam izdevīgs darījums. Un ko es nozīmē praktiski? Kā izskatās mārketings un zīmola veidošana tik specifiski? Tu sāksi par to, ka mums ir ļoti maza komanda, mēs esam maza triecienu vienība, kā mēs sevi saucam. Un mēs sevi saucam mazliet par do it all, jo tik mazā specifiskā uzņēmuma, liels uzņēmums, bet ar tādu mazu specifiku, tev ir principā jāstrādā uz visu. Un tev ir, e-komercija, tev ir kaut kāds tiešais mārketings, tev ir zīmola veidošana, sākot ar, vizītkartēm. Jo tajā brīdī, kad tu satiec to cilvēku kādā no konferencēm, kas ir tas, ar ko tu paliks atmiņā, vai tā ir kaut kāda īpaša vizītkarte, vai tas ir kaut kāds īpašs risinājums. Tu nevar iedot vienkārši vēl vienu baltu parastu vizītkarti. Tas nav tas, kā tu paliks atmiņā. Jā, attiecīgi mūsu lielākais izaicinājums ir principā
kaut kādā mērā pārzināt visus iespējamos touchpointus. Un būvēt attiecības ar tiem 1000 cilvēkiem. Jā. Tas, man liekas, vispār ļoti nenovērtēts tāds aspekts, ka daudzas lietas konvertējās ilgtermiņā, ja tās attiecības spēs uzturēt siltas. Jā, un kā atgādināt par sevi un kā izmantot katru to iespēju aizsūtīt to pašu Ziemassvētku sveicienu. Es patiesībā ļoti lepojos ar to, ko mēs izdarījām šogad. Mums, protams, prasīja atkal, kā parasti īpašo Ziemassvētku dāvanu un vai kaut ko wow un fantastisku. Kas nav JPG bildīta e-pastā. Jā. Un tad, kad es aizgāju to savu piedāvājumu, visai valdē bija tāds, ko? Kalendārs. It kā liekas, nu tik basic. Yeah. Bet tas, ko mēs izdarījām, mēs paņēmām mūsu lidmašīnas, visu mūsu floti, un aizsūtījām fotogrāfus uztaisīt close-up bildes ar kaut kādām detaļām. Tā kā parādīt to pašu mūsu produktu, bet no kaut kādas īpašas puses, īpašas skatu punkta. Un tas gala rezultāts bija tāds, ka pilnīgi visi klienti, kas saņēma, visi rakstīja atpakaļ un teica paldies. Un tas arī kaut kādas līdus mums ir. Tieši tā piegājuma, kā jūs nofotografējāt. Jā, vienkārši tā kā tu atgādini. Un tas arī tev dod iespēju visu gadu būt top of mind, jo tev viņš stāv pie sienas, stāv uz galda un tev visu laiku tā kā, bet viņiem ir tas risinājums, ko man vajag. Drukātiem materiāli vēl strādā. Jā, protams. Bet es nozīmē tādā laikmetā, kad visi ir pieraduši pie performance marketing un klikšķinu un Facebook reklāmas. Mm-hmm. To jūs vispār nedarat, vai ne? Mēs darām. Darat? Mēs darām, jo mums ir otrs aspekts, lai nodrošinātu visu šīs lidmašīnas. Mums ir tas C burtiņš, ACMI mūsu biznesā, kas ir crew, kas ir piloti un apkalpe. Tā ir otra auditorija, kur ir mazliet vairāk kā 1000 cilvēki, bet atkal viņi ir visā pasaulē. Absolūti. Šobrīd mēs meklējam pilots Kolumbijā. Un kā tas notiek? Caur sociālajiem tīkliem? Tā, tur ir e-komercija, jā, tā ir absolūta e-komercija, jo tad, kad mēs saprotam, ka mums ir šo sezonu, tie bija apmēram 900 apkalpes locekļi un pārsimts piloti, kas mums bija jārekrūtē, un tajā brīdī tu saproti, ka tā ir absolūta plaša auditorija. Tie ir jauni cilvēki, veci cilvēki, vīrieši, sievietes, šķīrušies, 60-gadīgi, bez bērniem, atrēķi. Jebkas, viņu intereses ir visdažādākās. Vienīgais vienojušies elements viņi ir piloti. Jā. Kur tu uzmanā šādu auditoriju? Protams, ka internetā. Un cik tādai auditorijai ir svarīgs jūsu zīmols? Un, ja viņi vienkārši izvēlās, nezinu, labs piedāvājums, algu labi? Un tas... Jā, tā ir atkal ļoti specifiska auditorija, jo tu nevari viņus uzrunāt ar smuku baneri. Mm-hmm. Tu nevari viņus uzrunāt ar kaut kādu skaistu bildīti, jo viņiem ir tikai konkrētas lietas, ko viņi skaitās, un tas ir piedāvājums. Mm-hmm. Un tad kal, cik ļoti tie sekundē, ko viņš pamana, tavu reklāmu, cik ļoti tu vari paspēt viņam iepārdot, ka tev ir viss tas, ko viņš meklē. Okay. Bet kāda ir zīmola nozīme, SmartLink zīmola nozīme tādā situācijā, vai nav vispār? Komunikācija atkal. Tā ir tā iekšējā komunikācija, ārējā komunikācija, jo es esmu tāds, laikam, mīkstais marketinga cilvēks, emocionālais. Man šķiet, ka mārketings nav tikai brandbooks, reklāmas, klikšķi, cik labi mēs performējam, tas, kur minēja performance marketings. Man šķiet, ka mārketings un zīmols sāks tajā, kā tevi sagaida, kad tu atbrauc uz to biroju, kā ar tevi runā tas cilvēks, kurš tev pārdod mūsu servisu. Katra interakcija ar klientu vai darbinieku, potenciālo darbinieku, tas viss ir daļa no mārketinga un zīmola. Kā jūs cenšaties sev pozicionēt, kas tas ir, vai tas ir super prēmium, vai kaut kas demokrātisks, vai... Mēs esam pa vidu, mēs neesam ļoti dārgs, mēs neesam luxury produkts, un mēs neesam arī Rainers, mēs esam pa vidu. Un tad, kad tu esi visam pa vidu, tad tev ir jāatrod kaut kādu savu īpašā nišu, un mēs esam sevi nodefinējuši kā aviācijas rockstars, jo mēs vairs neesam nekāds startups, mums nav jāpierāda, ka mēs... Ka mums sanāks, mēs esam liels pieaudzis uzņēmums, kurš var atļauties nebūt ļoti korporatīvs. Mm-hmm. Un tāpēc mēs sevi saucam jāpravējācijas rokstāriem. Ok. Kā vispār ir mainījusies tā izpratne par uzstādījums par komunikāciju un mārketingu un zīmola veidošanu, tad, kad strādāji
ar B2C, tu strādājis gan ar Radisson, gan ar Baltiku, tagad strādā ar Smartlinks. Kā tavs personīgā izpratne par to, kas ir zīmols, kas ir efektīva komunikācija? Tu minēji, ka tas nav tikai tur klikšķu banneri un brandbooks, bet tas ir katrs saskarsme ar klientu. Kā tas viss tev ir tā veidojies un kur tu šobrīd? Tad, kad es no Air Baltica pārgāju uz Radisson, man ļoti ir palicis atmiņā tas, ko mans vadītājs teica. Mēs jau neesam tik atšķirīgi aviācija un hospitality, viesmīlības industrija. Jūs iesēdināt cilvēkus lidmašīnas krēslos, mēs viņus liekam gultās vai istabiņās, tikai piedāvājam mazliet vairāk servisu. Okay. Un tas man tā riktīgi ir palicis ar mani. Un tas, laikam, ir palīdzējis veidot to kopskatu par to, kā vispār veidojās tā klienta klienta apstrādāšana ar zīmolu. Un ja ir Baltikā, mums bija absolūti uz klientu mērķēts un ļoti tāds uz emocijām mērķēts vēstījums, kad mēs gribam tā kā, lai tieši tev iekrīt sirsniņā, ka tev ir uz to Spāniju jāizbrauc un tieši šonedēļ un tieši ar ģimeni un mēģināt iepārdot tās sajūtas. Tad vēlāk viesnīcā, ja atkal tu saproti, tur man sāka pārklāties tas B2C ar B2B, jo tur bija miksiņš, tur bija gan tā tiešā uzrunāšana, kur tev vajag klients dabūt tieši tajā istabiņā šajā vīkendā, un otrs aspekts atkal uzrunāt biznesus, ka tieši jums vajag savu visu uzņēmumu atvest uz mūsu konferenču telpām un pie mums palikt uz to savu gada pasākumu. Un, nu jā, tagad es esmu tā kā pilnīgi B2B, ka tas B2C ir pazudis un viņš mazliet pietrūkst, bet mēs viņu īstenojam atkal tajā rekrūtmentā, jo tur jau atkal ir tas aspekts, ka tev ir jāuzināt tieši tas cilvēks, ka tieši tevi jānāk strādāt pie mums. Savukārt par zīmola, kaut kādu attīstību. Man šķiet, ka pamatvērtības jau paliek tās pašas. Tev ir jābūt kaut kādā mērā personīgi relatable. Man šķiet, ka tas ir pats svarīgākais zīmolam, ka tu esi relatable, jo jebkurš biznes, viņš beigās paliek pie human to human. Pastāsti vairāk, ko domā, ka zīmols ir relatable? Kā tu to redzi? Man šķiet, ka vissvarīgākais aspekts ir, no arī no mārketinga nodaļas puses, ka tu neizdari to lietu, ko tu dari klikšķu pēc. Ka tu neizdari to tāpēc, ka tas nostrādās, vai tāpēc, ka nu, ķekšu pēc man vajadzēja to baneris uztaisīt baneri, vienalga, kas tālāk notiek. Bet tad, kad tu mēģini aiziet līdz tai saknītei, nu kāpēc tu gribētu nopirkt to produktu, vai kāpēc tev vispār patīk tas, ko tu dari, es riktīgi ticu tam, ka lai strādātu mārketingā, jeb kādā uzņēmumā, tev ir jāpatīk tam produktam, tev ir jāpatīk tam, ko tu pārdod, jo citādāk, tas ir vienkārši tas baners, kas atnes kaut kādu peļņu. Bet ja tev pašam patīk tas, ko tu dari, ja tu notic tam produktam, tad tu vari atrast to cilvēcisko pusi. Man liekas, arī viens veids, kā pastīties to zīmolu, ir, kad tas tava zīmola vērtība ir tā daļa, ko tava autori ir gatava maksāt vairāk nekā kaut standarta piedāvājums. Jo, ja mēs sacenšamies tikai par cenu, kas, protams, ir svarīga, bet tad tas ir, mēs vienkārši praktiski salīdzinamies. Un tad tā zīmola vērtība ir tas, ko tu minēji, tas relatable daļa, cik daudz tās lietas, ko šis zīmols pārstāv vai stāsta vai veido, man ir svarīgs personīgi. Un tad vai nu es esmu gatavs tajā komandā iet vairāk, vai man vienkārši svarīgāk praktiski izpildīt kaut kādu uzdevumu. Un tas ir viens no aspektiem, kāpēc tad, kad es pati jūtu, ka man ir overloads, ka es sāku bišķiņ dekt ārā, es mēdzu uzprasīties uz komandējumiem. Tad es vienkārši izlidoju. Un tajā brīdī, kad tu esi tur augšā, tad, kad tu uzlido, īpaši ir slikta diena, ja ir tāds laiks kā pie mums parasti, un tu pacelies ar smākuņiem, un tev ir tāds, šis ir tas, kāpēc es daru to, ko es daru. Es dodies cilvēkiem iespēju noķert to maģiju, būt gaisā, būt tajā lidojumā. Un tajā brīdī tu atkal vari pastīties, nu, bišķi tā kā zoom out uztaisīt. Tas ir tiešām tik svarīgi. Tev arī vienā no taviem, man šķiet, bija Instagramā, bet tu biji rakstījis par to, ka bieži vien tās idejas rodās, kamēr tu esi lidmašīnā augšā. Un es ļoti varēju to saslēgties, jo man ir ļoti bieži bijis tā, ka tu uzlido gaisā, tev telefons ir izslēgts, tev ir kaut kāda grāmata, un tad tu sāc
pamazām tev viss, kur tev nav bijis ikdienā laiks, viņš pamazām tās idejas sāk sakārtoties un tika, hops, pēc kādas otrās stundas tev atnāk saslēdzās. Un, vai kāpēc tā ir? Vai tas ir tikai tā, ka tur saule spīd, vai tur ir vēl kaut kas? Man šķiet, ka tā ir atslēgšanās no tā ikdienas skrējiena. Tu esi kā pacelies virs visām savām problēmām, virs visiem saviem to-do listiem un pārējā. Un tu vienkārši esi, es tur augšā, es nezinu, tuvāk Dievam. Tas arī kaut ko pasaka par to, kā rodās idejas un vispār kā. Ka tu nevar tikai griezt, ka tev vajag paņemt to atelpu. Jā. Un tad viņas beidzot pašas zemapziņā saslēdzās kopā. Jā, es ļoti interesantu podcastu klausījos arī par šo, ka principā, man šķiet, tas bija ar tevi kāreiz, ka tu tā kā savāc informāciju, tu tā kā krājās, vācās visu tā informāciju, visu tās idejas, kaut kādi aizmetņu ideju. Un tad paiet laiks, kā es ļoti bieži savai komandai saku, ļaujiet man izrenderēt šo ideju. Un es vienkārši savāc informācijas, tā kā saprotu, kas man ir jānodelivero, kas man ir jāuztais. Un tad no rīta pamostas un tev ir. Un, nezinu, tu ieeji dušā un saslēdzās pēkšņi. Un tajā brīdī, kad tu izkāp no darba, tajā brīdī pēkšņi tur kaut kādi tie zobratiņi sakrīt īstajā vietā un tā ideja atnāk. Un tas ir visgrūtāk tagad, tā kā spēt sevi ielikt tajā miera periodā, tad, kad tev īstenībā deg visi termiņi, un tev ir jāpaņem tā pauze, jāspēj mazliet padomāt. Un lidmašīnā tu esi piespiedu kārtā. To izdarīt. Un mums nesen bija ļoti interesanta diskusija. Tagad daudz savio kompānijas cīnās par to, lai ir internets uz borta. Ka tu esi visu laiku pieejams. Tas tiek pasludināts kā lielākais sasniegums. O, mums beidzot būs internets uz borta. Un patiesībā tik daudz cilvēku, īpaši visbiežākie ceļotāji, saka, es nezinu, neesmu priecīgs par to. Tagad visi man varēs turpināt zvanīt, rakstīt kaut kādas sapuldes, plānot, kamēr es lidoju priekš kam. Un es pilnīgi piekrītu, es esmu tajā auditorijas daļā, kas vispār nav priecīga par internetu pieejamību uz borta, jo... Tas bija tas escape. Jā. Tu uzreiz to escape lidmašīnās, 2 stundas nebūšu pieejams. Precīzi. Ne? Kā tu skaties uz savienojot tās 2 lietas, ka tu ar marketingu jāizdara kaut kādas short-term results jādabū un ļoti taktiskas lietas. Un tad zīmolu tu veido būvē ilgtermiņā vairāk gadu griezumā. Kā tu savā ikdienā tās 2 lietas līdzsvaro? Man ir ļoti nepopulāra frāze šeit. Es mācos dzīvot pēc filozofijas, it's fine. Pastāsti. Ļoti bieži cilvēki marketingā gribas tā kā visu līdz pēdējiem noslīpēt. Nu, lai tev ir tiešām tas perfektais produkts, lai viss ir nostrādāts līdz pēdējiem. Un tā kā teica zīmols, mēs viņu būvējam ilgtermiņā. Mēs klucīti pa klucītam liekam pamatīgus pamatus, strādājam pie tā, lai tas viss iet kopā ar stratēģiju, filozofiju un tā tālāk. Bet ļoti bieži, kad tev vajag tos īstermiņu rezultātus, kad vajag šodien, rīt, jābūt tagad, jāpārdod tagad. Ļoti bieži tās lietas, kas nostrādā, ir vienkārši lietas, kas tev varbūt nešķiet pilnīgas vai perfektas. Un tad, lai viņas palaistu ātrāk ārā, es savai komandai mēdz atgādināt, it's fine, ir labi, it's fine, viņai nav jābūt perfektai. Viņa ir gatava, viņa strādās, laižam ārā, it's fine. Un, ja nestrādās... Startup pieeja. Jā, jo citādāk nevar. Un jā, startups, tāpēc, ka tev ir jābūt rezultātiem ātri, jā. Un tad tu laid ārā vienkārši, whatever. Un ļoti bieži tas it's fine nostrādās labāk, jo ir vēl viens aspekts mums marketinga cilvēkiem. Mēs esam tik daudz saskatījušies, AdWords, tur visādas labākās reklāmas. Mums vienmēr gribas uztaisīt to kaut ko perfekto, īpašo, dabūt balvas. Un mūsu latiņi ir kaut kur šeit, bet ļoti bieži mūsu auditorija un mūsu produkts prasa, ka mēs tikai nolaižamies kaut kur šeit. Un mēs mērķējam kaut kur šeit, un tas ir mūsu mērķis, un mēs riktīgi strādājam uz to, lai būtu šeit. Un mēs arī deliverojam šeit, un mēs nesaprotam, kāpēc nestrādā, kāpēc neviens nesaka paldies, un kāpēc man nav tur fantastiskākie rezultāti. Un līdz kaut nolaid mazliet to savu latiņu un izlaid ārā it's fine produktu, viņš nestrādā, jo iespējams, ka tās mērķa auditorijas ekspektācijas ir šeit, nevis tavā augstajā plauktā. Man liekas, jāklausās auditorijā vēl rūpīgāk un vairāk. Jā, man liekas, ļoti labi Sets Godīns teica, viņam bija tāds, ka tu nevar tikt pamanīts, pirms tu nesāc klausīties uz savu auditoriju. Tu var uztaisīt vienalga, cik tu labi gribi, bet ja tas nav tas, ko cilvēki tev stāsta, ka viņi grib saredzēt vai sadzirdēt, tad jā. Tas aiziet garām.
iedomājies, ja tev būtu tagad iespēja pavirzīt ne tikai smartlinks marketingu, bet viss lidos Rīgas marketingu un zīmolu. Ko tu darītu, kā tu to, par to domātu vispār? Man patiesībā šķiet, ka Rīgas lidos dara fantastisku darbu, jo viņu plāni ir fantastiski un priekš visas Latvijas turisma attīstības viņi tiešām dara ļoti vērtīgu un neredzamu darbu. Es noteikti daudz vairāk vēl pušotu to, ka mēs esam tāda centrālā vietiņa visā Baltijā, ka mēs esam savienojušies punkts starp Skandināviju un, un Eiropu. Un, jā, tas noteikti būtu tas, tas virziens, kurā es bīdītu vairāk. Bet par pašu zīmolu attīstību, zini kā, ar lidostām vispār ir beigas sarežģīt. Es tieši nesen skatījos, mēģināju atrast labos piemērus ar lidostu zīmolu komunikāciju. Okay. Nav, jo man šķiet, ka viņas izbrauc uz to, ka nav lidosts, neviens pie tevis nevar atlidot. Un viss, nu, tu būsi, tev tur nezinu, būs... Pilnīgi nekāds brandings, pilnīgi nekāds interjers. Tāpatās cilvēki lidos pie tevis, jo viņam ir jānokļūst. Bet kam būtu, kādai būtu jābūt lidostē, lai tu gribētu tur atbraukt nevis pēdējā brīdī, bet 2 stundas ātrāk un vēl pavadīt laiku? Helsinku lidostas, tur ir tāda ir. Kāpēc? Tur ir sajūta, ka tu neesi lidostā, ir sajūta, ka tu esi nonācis tajā pilsētā. Un tev ir mazliet tā pilsētas garša tajā lidostā. Tu ielido tev uzreiz laba kafija, ja nāsīs, tu uzreiz sasmažo, ka tur ir svaigi ceptas bulciņas, nevis kaut kādas saldētie kruasāni. Un tev ir nevis autoostas vaipas, bet tev ir pilsētas vaipas tajā vietā. Un man šķiet, tas ir vissvarīgākais īpaši, ja tu esi hubs, kas savieno pasažierus, tad tu viņiem, un kāpēc arī cilvēki izvēlās, kur lidot? Viņš skatīsies, viņam ir iespēja lidot... Rīga, Varšava, Varšava, Londona vai Rīga, Helsinki, Helsinki, Londona. Viņš izvēlēsies tur, kur lidosta būs mazliet ar pilsētas garšu, jo tu būs nevis, nevis vienkārši kaut kādā ēkā, kur tev ir jānost pāris stundas, bet tu, tev būs sajūta, ka tu esi bijis tajā pilsētā. Un tad attiecīgi, nu, kas mums ir visforšākais Rīgā, paņem to un ielikt mazliet lidostā, tas būtu fenomenāli. Bet bez Helsingiem tas vēl kaut kur pasaulē ceļojot to pieredzējis? Tieši to pilsētas garšu sajūtu. A patiesībā Viļņas lidosta baigi cenšās. Ar to viņiem tā ēka ir tik specifiski. Jā, jā, bet tieši tas, tas aspekts, ka daļa no ēkas ir vecā lidosta vēsturiskā riktīgi forši. Tam mūsu spilvas lidosta būtu fenomenāli. Vai daļa, ja tu aizbrauc kaut kādā, tev ir kaut kāds pārsēšanās un tev ir tās x stundas. Jā. Un tev ir vai nu jābrauc uz pilsētas vai ne, bet tu varētu nebraukt, bet viņi piedzīvot ir... Fenomenāli. Tas ietaupa laiku, tas ietaupa nervus, tev nav nekur jākuļās ārā. Un man šķiet, ka pasažēriem arī tā ir riktīgi forša sajūta. Tev tā kā tas stresa līmenis mazliet nolēžās, jo tu mēs... Tev mums būtu kaut kā jāizmanto tas, ka mūsu lidost ir tik tuvu centram, ka tu vari, principā, 20 minūtēs būt centrā. Jā, noteikti. Es vispār nesaprotu, kāpēc 22. Autobus joprojām nav nobrandots kaut kā īpaši. Vai ne? Lidostas krāsā, jā, visiem ir skaidrs jā, viss. Jā, jo tev uzreiz ir skaidrs, ka tas brauc uz lidostu. Es nezinu, es arī kā vienkārši autobraucējs, ja es redzētu, tas ir lidostas autobus, nu man nebūtu grūti viņu palēst, lai viņš ātrāk tiekas to pilsā. Cits stresa līmenis iekšā. Jā. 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 Un ja tev būtu jāsādā ar Rīgas pilsētas zīmolu, ko tu gribētu? Bet jā, neobligāti varbūt tieši Rīgas domas, bet vispār kā tāds. Rīgas tēlu. Kā tu viņu veidot? Mums ir iespēja ļoti mazos kvadrātkilometros iedot ļoti daudz. Man šķiet, tas ir mūsu lielākā vērtība. Mums ir arhitektūra, mums ir alus, mums ir kafija, mums ir virtuve. Mums ir ārkārtīgi daudz tādas lietas, kur citās pilsētās tev ir jābraukt kā lieli gabali, lai to visu nogaršot un izbaudīt, gan ar acīm, gan ar muti. Un pie mums jau tu var izdarīt, principā, vienā tādā mazā pastaigā. Mēs Randisonā bijām taisījuši alus karti, kas īstenībā bija ļoti populārs starp mūsu klientiem.
Mēs vienkārši uztaisījām tā tādu taciņu, kā tu vari iztaigāt pilsētu, izgaršojot dažādus alus un pie viena apskatot dažādas arhitektūras lietas. Tur Miera iela, klusēs centrs, un tev tā kā uzreiz veidojās tā dubultā pieredze. Iedomājies, ja tu būtu uz kaut kādu vienu dienu Rīgo Regional Marketings, būtu tavā atbildībā, ko tu ieteikti mums sākt darīt vai mainīt? Vai... Zini, kas vēl? Again, pielikt seju. Man šķiet, ka cilvēkiem patīk tās personīgās pieredzes. Tas, ko mēs runājām, ka zīmolam ir jābūt relatable, katrai Rīgas daļai pielikt kādu seju klāt. Kurš ko dara, kurš cep tās skanēja maizītes un kurš taisa to kafiju. Jā, jā. Un kurš ir tas vidējais aritmētiskais, kas dzīvo tajā rajonā? Man šķiet, ka mums ļoti izteikti ir klusais centrs, tur ir klusais centrs ir pats par sevi zīmols jau izveidojies, bet te vecā Rīga, Koka Rīga, Āgenskalns, Bolderaita, tur visur var atrast to vidēju aritmētisko, kas... Stāstīt par cilvēkiem. Jā, jā, jā. Kas ir vēl tāda pamatprincipa, kas tev ir, uz kā tu balsti savu profesionālo? Es vienmēr cenšos atcerēties, ka man nav jāpatīk visam, ko es uztaisu. Ne, cilvēki ir dažādi, un man šķiet, ka jo augstākā amatā tu mārketingā kāpj, jo tev vairāk šķiet, ka es zinu, kā vajag. Man nepatīk. Un tas ir tas, no kā es cenšos izvairīties, pirmkārt, uzticēties savai komandai, jo arī viņiem ir viedoklis, arī viņi cenšas ieklausīties auditorijā. Un otrs zelta princips visiem gadiem, ejot cauri visām industrijām, atturēties no mēs šo esam darījuši, tas nestrādāja. Tas ir, laiki mainās, cilvēki mainās, auditorijas mainās, kanāli mainās. Un ja tu to mēģināji pirms 3 gadiem, tas nenostrādāji, tas nenozīmē, ka tas tagad nestrādās. Ok. Ko tu minēji, man liekas, labs piemērs par to, ka cilvēks mēs gribam šeit un auditoriju šeit, un kad nav viens otru nesadzird. Kas ir kaut kādas lietas, ko tu ieteiktu dizaina studijām, aģentūrām vairāk pievērst uzmanību vai pamainīties, strādājot atkal mārketingā klienta pusē, kur varbūt tā, kur... Mēs savā pusē varam kaut ko darīt labāk vai citādāk. Man šeit tām izmaiņām ir jābūt abās pusēs. Aģentūrām ir jāpārstāj taisīt risinājumu priekš cilvēkiem, kas sēž in-house'ā. Un in-house cilvēkiem ir jābeidz sagaidīt, ka aģentūra atnesīs visus tavus paplātes gatavu. Tur ir jābūt sinerģijai daudz lielākai. Un, tas nozīmē, ka taisīt nevis tos maketus priekš tā mārketinga vadītāja, bet priekš galā auditorijas. Jā, jā. Un tas ir ārkārtīgi grūti, jo tam mārketinga vadītājam viņam jau pēc tam ir jāiet un jāatbūt naudu vai budžets vai jāpastāst, kāpēc tas ir vajadzīgs. Un, bet tas ir viņa darbs. Tas ir viņa darbs atrast to veidu, kā risinājumu, kas ir domāts priekš klienta, priekš auditorijas, pasniegt priekš savas auditorijas, jo... Mārketinga vadītājiem ir divas auditorijas. Ir vadība, no kuras tev ir jāatbūt budžets, kuriem ir jāapskaidro, kas ir tas, ko tu dari, ko tu vispār dari, un auditorija, kurai tev ir jānodalvaro tas produkts. Un that's the job we signed up for. Kas ārpus tā tava ikdienas profesionālās jomas, kas ir tieši tava klienta un tā auditorija, kur tu strādā, kas tu vispār no mārketinga tev šobrīd liekas interesants un tāds upcoming, kuri kanāli vai kuras, nezinu, piegājieni? Un... Es ļoti ticu TikTokam. Man ārkārtīgi viņš besīja sākumā. Es ļoti spītīgi viņu nenokačāju, bet tagad TikToks ir manā telefonā. Un man šķiet, ka tas kā reiz ir tas, kas apvieno visas manas vērtības. It's relatable, it's human to human. And it's fine. Tev nav jābūt perfektam video, un viņš aizies viral. Tev ir personīgā pieredze, nevis smukais influencers steidžotā bildē Instagramā. Tur ir faili, tur ir īstenība, tur ir, nezinu, nokrīt telefons, whatever. Tur ir tas īstums. Un kas man patīk tik tā kā, ka tev nav jābūt milzīgai auditorijai, lai tavu ziņa aizietu, jo
svarīgākais jau ir ziņa, un viņi tur var aiziet. Un es arī ticu zīmoliem. Es ticu, ka tur ir nākotne. Ļoti daudz ir skeptiski, bet es nu pat redzēju fantastisku piemēru Hiltonam. Viņi bija paņēmuši, viņi nevis mēģināja izlikties par autentisku kontu, kā daudz zīmola dara, un tā ir lielākā kļūda. Mēs mēģinām izlikties par to, kas mēs neesam tik tā kā, hei, nekur es esmu tāds pats kā jūs. Nē, bet viņi paņēma īstos content creators un izmantoja savā reklāmā kopā ar kaut kādiem saviem, ar Paris Hilton, laikam, tajā konkrētajā. Un tas, ko viņi uztaisīja, viņi izmantoja to pašu konceptu, ka tev ir īsie video, bet viņi pārgāja viens otrā. Un tā vietā, lai tu scrollētu uz augšu uz nākamo video, tev principā bija viens garš video, kurš sanāk horizontāli mainījās. Un tev mainījās tie content creatori. Un viņi parādīja to, ka zīmols var būt autentisks arī. Tādā vidē? Jā. Ok, būs jāapskatās. Jā, ļoti labs piemērs. Cik daudz jūs pozicionējat savu zīmolu kā uzņēmumu no Baltijas, un cik tas palīdz vai traucē, tad, kad jūs runājat ar saviem klientiem visā pasaulē un mēģināt rekrūtēt pilots Dominikānas Republikā vai citur? Mēs ļoti lepojamies, ka mēs nākam no Latvijas, jo man šeit tas ir ļoti foršs veiksmes stāsts. Mēs esam vecākā operējošā aviokompānija Latvijā, un es tiešām lepojos ar šo faktu. 31 gads. Un, lai gan ļoti maz cilvēki zina par jums. Jā. Mēs agrāk bijām ar vārdu Latčārter, iespējams, tad tas bija vairāk tāds nu, latviskais kaut kas. Jā. Mēs esam arī bijuši oficiālais Vairas Vīķis pārvadātājs, tad, kad viņi bija prezidenti. Okay. Šobrīd mēs ļoti bieži, īstenībā, tieši PR-ā izmantojam Proudly from Latvia, Proudly from Baltics, vai With our roots in Baltics, delivering globally. Mēs ļoti lepojamies, ka mēs no tādas mazas valsts varam savus... Zin kā, patiesībā tas nav tik daudz par mūsu zīmolu kā par valsti. Jo mums patīk mazliet pavilkt līdz to Latviju savu, kad patiesībā mēs nākam no šajienas. Savukārt mūsu klientiem tas neko daudz nemaina, jo mēs esam... Sabiedrības ir ārkārtīgi strikti regulētas. Attiecīgi, lai mēs varētu izpildīt lidojumus jebkur pasaulē, nu pat mēs dabojām atļauju izpildīt lidojumus Austrālijā. Un principā viņiem ir pilnīgi vienalga, kur mēs esam bāzēti. Bet tas nozīmē, ka jūsu apkalpe ir jārunā ļoti daudz valodās, vai ne? Aviācijas oficiālā valoda ir angļu valoda. Okay. Tāpēc visi mūsu darbinieki runā angliski. Un tad, protams, ar ekstra valodas, jā. Vācijas tirgumu mēs izmantojam cilvēks, kas māk papildus vācu valodu, skandināvu, un mēs cenšamies tā kā dalīt viņus. Ko domā par to, ka aviācijas kompānijas sāk mēģināt paplašināt savu produktu portfeli un sāk nodarboties visādām blakus lietām, kas vairs nav aviācija, kad tur ir izveido takšus un izīrē velospēdes un dara vēl visu kaut ko? Tas noteikti ir ļoti labs veids, kā palikt top of mind. Īpaši, ja tas B2C uzņēmums, kam ir tas gala pasažieris vajadzīgs, ka viņš pats nopērta savu biļetīti, tas ir perfekts veids, kā palikt atmiņā. Un īpaši, ja es atlidojos ar Raineru uz Rīgu un viss bijis kā siļķi mucā bez gaisa un izkritīts, tad, kad pie tās savas viesnīcas ieraugi foršu smuku riteni, protams, ka tu atcerēsies nākamreiz, kad tu gribēsi lidot uz to pašu vietu. Un otrs aspekts, kas ir īstenībā liels izaicinājums, un es atceros no iepriekšējās avio kompānijas laikiem, ja tu paplašinies uz āru, tev ir jāsako, ka arī tā ārējā produkta kvalitāte ir tāda pati, kā tu sagaidi no savu produktu. Bet tu uztver vairāk kā mārketingi, tas ir arī attaisnojās biznesa pusē? Tikai mārketings. Pilnīgi tieši mārketings. Ok. Jā. Cik maksāt, ja mēs gribam lidmašīnu tagad paņemt, visu ko man neaizdot? Kas tas ir par cipāru? Apmēram 20-30 tūkstoši tas sākuma. Vienā virzienā? Jā. Okay. Un tas ir cik vietīgi lidmašīna?
180. Ok, tad var paņemt draugus līdzi. Absolūti, jā. Mm. Mūsu biežākie pasažieri čarter lidojumiem vai privātiem lidojumiem ir sporta komandas. Jo tu vari aizlidināt komandu uz spēli un vēl pārdot klāt biļetes faniem. Un tad tev ir win-win. Tu esi nomaksājis komandas aizlidināšanu plus vēl nopelnījis par biļetēm. Forši, paldies, ka tu atnāci. Paldies, ka klausījies. Un ja šīs tēmas tev ir vērtīgas un interesantas, tad droši var arī pierakstīties Asketic Podcast YouTube, Spotify un Apple Podcast platformās. Tu droši vari arī mums rakstīt uz hello@asketic.com un kopā veidosim spēcīgus zīmolus.